Tātad viss sākās ar to, ka es satiku Valteru atpūšoties pienā. Viņš man pienāca. Tad mēs vairākas stundas pie tējas glāzes runājām. Un tad arī sapratāmies un mums abiem iepatikās tā doma, ka, teiksim, viss muzikālais pavadījums apakš tiek taisīt tikai un vienīgi ar čēlu. Mēs aizrāvāmies ar to ideju. Un tad mēs to visu izrunājām. Protams, es to visu uzreiz arī aizmirs. Bet vienīgā problēma, ka bušs neaizmirsa. Aizejot mājās, es kaut kā neapzinātu, uzreiz uzrakstīju liriku. Un viņš man nākamajā dienā atsūtīja Skype'ā jau gatavu tekstu. Un tad tajā brīdī es sapratu, ka ritens ir iegriezies un ka nav atpakaļ ceļu vairāk. Un nākamais jau bija, ka piesaistījās vēl cilvēki, piesaistījās Antons, Rihards. Viņam bija nepieciešams cilvēks, kurš varētu savest kopā tos tā kā ierakstus, aranžējumus, uztaisīt bītu. Tas viss, ko mēs tagad daram, tas ir īstenībā, tas ir tā kā... Nu, grupas pasākums. Valters man izstāstīja jaunā klipa ideju, un man šī ideja patika. Un tad, principā, tā stafeta tika nodota manās rokās, un es sāku organizēt filmēšanai visu. Sarunāju Jura Cilakaktiņu, kas ar lielu prieku piedalījās tērpu, saka, dizainēšanā, un tērpi iznākuši lieliski. Tad jau... Kopā ar saviem kolēģiem Miķeli un Aivu mēs sākām veidot to kopējo komandu. Es uzaicināju Jānis Šenbergu kā operatoru, kurš ar lielu prieku un azartu un labām radošām idejām piedalījās procesā. Es uzaicināju arī ļoti labu grimētāju un stilistu vienā personā Anastasiju Kavrinsku. Un man jāsaka liels paldies arī Dzinteram Krūmiņam, kurš neatteica un atnāca palīdzēt izdresēt puišus, un, protams, viņš arī pats piedalījās filmēšanas procesā. Nu re? 2, 3, aiziet. Milzīgs darbs tika paveikts no Ilves Kļāviņas un viņas palīgu asistentu Kriša un Kārļa puses, jo viņi ir tiešām ar lielu atbildību un profesionālu attieksmi pret darbu to visu izdarīja, un man jāsaka viņiem liels paldies. Ja ir stāsts, tad ir nepieciešami aktieri, un man jāsaka liels paldies Baltiņu ģimenei, Vilnim ar Agnesi, Krišānim un Madarai. Priekš manis tas bija tāds kā piedzīvojums. Nebiju nekad tēlojis attiecīgi to, ko es tēloju klipā. Jā. Forši. Arī stilisti, grimētāji strādāja. Beigās man uztaisīja līdz nepazīšanai. Viņš ir bomzis, kurš ir atteicies no sabiedriskās dzīves. Viņš ir tāds gudrais bomzis, viedais bomzis, kuram nevajag sabiedrību. Nu, man nekad žurka nav skraidījusi pa galvu. Tas ir viens. Tā pele vai rokas? Rokas. Come on! Ah! Nekad man nebija jātēlo skatlogā lēli. Nu, čēlēs mīt kā spēlēs, višķiņ. Nu, tā arī trešajā dienā, kad mūsu skoda oda, es biju spiest padoties. Jo pēdējie kadri tiešām nāca ļoti grūti. Un kad tu spēlē un tev pieci odi kožu pierē, tas ir baigi smagi. Man liekas, ka man bija viss vienkāršāk, jo man ir tas morfsjūts, kuras vienkārši bez grima var tā ļoti lēli. Es domāju, ka tomēr Antonam Valteram bija viss grūtāk. Maruna. Runāt.
Nevienam nenovēlu izjust to. Komanda vispār brīnišķīga. Jā. Visiem, cik, nu es nezinu, tur nav iespējams vienkārši pateikt paldies. Tur, bez visādiem liekiem jautājumiem. Tika principā ļoti laicīgi viss izpildīs. Zini, ar ko atšķirās žurka no kamīšu? Nē. Kamīšu labāk pie. Un mēs filmējām viņu vesels trīs dienas. Tas pagrebs ir vistrakākais. Bet tā, ka mums uzlaida tos bērns visu, es domāju, kad būtu labāk laiduši apakaļ pagrebā. Jo pagrebā esmā bija tīri neko, salīdzināšu ar bērns. Viss sākās ļoti, ļoti nevainīgi un ļoti jauki. Mēs vienkārši gribējām uztaisīt foršu gabalu, kur ir raps un čels. Enjoy the glory of my story, let the music play.